Nu, tik tālu fakti par šo būtisko tautsaimniecības nozari vai segmentu parunāsim šeit studijā, kas tad aiz tā visa varētu slēpties un kādas konsekvences varētu tuvākajā laikā mēs arī sagaidīt. Studijā tāpēc divi cilvēki, kas, es domāju, atbildīgi par šo jautājumu, visnotaļ cieši saistīti, ir Rīgas vicemērs, Rīgas brīvostas valdes priekšsēdētājs Andris Amerikas un Saeimas deputāts, atbildīgās komisijas vadītājs Aptver Reformu partijas biedrs Viačeslavs Dombrovskis. Labvakar, kungi. Labvakar. Es pirms raidījuma arī, protams, lasīju presē vairāku nedēļu garumā tur izrakstus par to, kas šeit šajā jautājumā, kur tas strīds ir parādījies, jo es pieņemu, ka kaut kāds strīds un nesaskaņa šobrīd valda redzējumā uz ostas nākotni. Un sapratu, viens no punktiem ir tas, ka kaut kas nav īsti kārtībā ar, šajā gadījumā Rīgas vai, vienalga Ventspils vai Liepājas, bet ar ostu pārvaldības principiem. Dombrovska kungs, es pareizi esmu sapratis. Tur būtu jāmaina kaut kas. Vismaz dalījums domāju, ka jā. Mums 1. februārī bija komisijas sēde, kurā gan ārvalstu investoru pārstāvji, gan arī vairāki vietīgi uzņēmēji uzsverā norādīja uz to, ka tomēr ir diezgan liels caurspīdīguma trūkums attiecībā uz ostu valdēm un uz nevienlīdzīgu konkurenci, interešu konfliktiem un tā tālāk. Jā, tie bija saņemti neprotami signāli par to, ka problēmas ir diezgan būtiskas, un Tautsības komisija vienprātīgi secinājusi, tas ir visi komisijas deputāti, ka problēmas ir diezgan būtiskas, kas līdz ar to attaisno noteiktu steidzamību. Bet es īsti nesaprotu, kā var būt problēmas, teiksim, ostu valdi taču sastāda šobrīd cilvēku, Rīgu ņemsim šajā gadījumā, Amerika kungs ir šeit. 4 cilvēki ir no pašvaldības, 4 cilvēki deleģē valdību. Tad, kur tad problēmas var rasties? Pašvaldība, Amerika kungs, kaut kas nav kārtībā Rīgas pašvaldības deleģētajiem cilvēkiem. Es pieņemu, ka no valdības varētu būt cilvēki tagad jauni tur ir nomainīti. Kur problēma? Es tā vai tā nesaprotu. Caurspīdīgums nav. Ko tas nozīmē? Ja mans viedoklis, tad es esmu pretējos uzskatos kā Dombrovskis kungs, kurš šobrīd pārstāv Aptver Reformu partiju. Es uzskatu, ka te ir 7 reizes jānomērī, bez šaubām ir iespēja reformēt un atrast iespējas vēl uzlabot šo darbu, bet šis pārvaldības modelis, kurā ir šie 4 ministriju pārstāvi, kas ir atbildīgi arī par nozarēm, un 4 pašvaldības pārstāvi, jebkur osta atrodas pašvaldības teritorija, vēl ar helikopteriem kravas neviens nevadā. Tātad ir visoptimālākais veids, ko arī pierāda ostu rezultāti. Ja? Tātad, kas nozīmē, ka šodien visās 3 Latvijas ostās ir kravu pieaugums. Ir attiecīgi šodien signāli no dažādām, pat šodien nākot uz raidījumu, Brazīlijas vēstniece ļoti uzslavē Rīgas ostu, jo šodien rādījāt ziņu par to, ka Rīgas osta izvirzās vadībā visu Baltijas ostu vidū ar šo kravu apgrozījumu. Manuprāt, ja kaut ko reformē, tad ir jāsaprot, kāds mērķis. Ja nevar šodien valdošā koalīcija, kas ir valdībā, nomainīt savus pārstāvus brīvostās, tad tāpēc jau nav jāreformē ostas. Vai tā ir, sakiet? Es domāju, ka ir ļoti labi, ka Amerika kungs pieminēs kravu apgrozījumu pieaugumu, jo patiesībā nav tikai tā, ka ir tikai šis Rīgas un Ventspils pārvaldības modelis. Ir arī Liepājas pārvaldības modelis, un kā bija norādīts, ka tur kravu pieaugums bija vislielākais, kur trešdaļa ir pašvaldības pārstāvji, trešdaļa valdības pārstāvji un trešdaļa ir tie uzņēmēji, lielākie uzņēmēji, kuri darbojas tās ostas. Tad varbūt tas varētu būt optimālais. Dombrovskis kungs var pieminēt arī Mērsragu ostu un Skultas ostu. Es negribu neko teikt. Liepājas osta šai gadījumā kravu apgrozījumu, tas ir 4 miljoni, ir 34 miljoni Ventspils osta. Mēs runājam par nopietnām multifunkcionālām ostām. Mēs ļoti vēlam, Liepāja drusku specializējas kā brīvā ekonomiskā zona. Tas nav tas rādītājs. Tur Dombrovskis kungam vispirms vajadzētu iepazīties ar kopumā, cik ir kravu apgrozījums katrā ostā. Es domāju, ka Seska kungs un Liepājas brīvosta varbūt būtu drusku neapvainot ar to, ka viņi nav apvainot. Viņi ļoti labi. Viņi labi. Manas tikšanās ar viņiem, viņi ir diezgan liela saisma no tā, kāds viņam ir pārvaldības modelis, no tā, ka tur iesaistīti uzņēmēji. Bet varbūt, ka paņemsim Rīgā arī tikai biznesmeņus, tad ja tikai tajā ir problēma. Ir arī citi jautājumi, piemēram, ja mēs runājam par ostam. Mums visu laiku norādos to, ka apgrozījums aug un šis apgrozījums ir tik liels un tā tālāk. Paņemsim, piemēram, to pašu Tallinu, kurā apgrozījums ir apmēram līdzīgs tāds, kā ir Rīga, bet tajā pašā laikā Tallina ostā maksa gan uzņēmuma ienākuma nodokļi ap kādiem 10 miljoniem eiro gada,
gan arī dividendes valstī ap kādiem 4-6 miljoniem eiro gada. Ja? Tas, lai mēs tā saprastu, par kādiem cipariem mēs te runājam, ja? Ar tādiem ieņemumiem, ja Rīgas brīvostu arī makstu kaut kādu tādu naudu, teiksim, valstī, ja, dividendes, tad mēs varētu vai nu samazināt iedzīvotāju ienākumu nodokli par 1% punktu, vai nu indeksēt visas mazas Man ir pensijas. viens iebildums, nemaldināt sabiedrību. Kur man ir tikai viens signāls, kurā ir redzams, ka Latvijas visas ostas pārkraus 67 miljonu tonu, Igaunijas visas ostas, jo tur ir apvienotas vienā 36 miljonu tonu. 2 reizes mazāk, Dombrovska kungs. Jūs paskatieties, mākslat vēl lielākas dividendes. Tieši tā, bet mēs nodrošinām 20,000 darbu vietu, kas maksā ienākumu nodokli, kas maksā citus nodokļus. Šie skaitļi, protams, ir grūti nekompetentiem cilvēkiem, kas neseko ostu problēmām. Jautājums ir ļoti vienkāršs. Ja? Tad ostam ir ieņēmumi. Ja? Jā. Un rodas jautājums par to, ka ir noteikts pārpalikums, tas ir starpības starp ieņēmumiem un izdevumiem. Un vai Latvijas valsts un Latvijas iedzīvotāji saņem kaut kādu pietikumu daļu no šī pārpalikuma, vai nu šis pārpalikums paliek kaut kāda varbūt šāda. Es gribu vaicāt mazliet savādāk. Es vienkārši par tām ostām Klaipēdas osta, kas mums konkurence ir, jā, Lietuvas pusē. Šeit ir ostu pārvalde faktiski satiksmes ministrija Lietuvas. Viņi deleģētie cilvēki, viņi pārstāvi. Tallinā osta ir kapitāla sabiedrība. Mēs esam it kā šobrīd pa vidu. Vai mums būtu jāiet uz, nezinu, uz vienu... Visticamāk, jau uz to kapitāla sabiedrību mēs ejam. Man būtu piedāvājums tomēr uzticēties satiksmes ministrijai, jo tā ir atbildīgā kopumā pa visu tranzītu nozaru Latvijā. Un satiksmes ministrija bija izveidojusi un ir izveidojusi konkrēti speciālistu darba grupu, kas arī izanalizē visas tās varbūt trūkumus un arī tos piedāvājumus, kā varbūt vajadzētu kaut ko izdarīt vēl labāk. Bet politiķi savā starpā, kad viņi taisa šo polemiku, es domāju, ka viņi publiskā telpā izdara daudz ļauna, jo tas rada arī konkurentos, zinām, no argumentu redziet, viņi tur savā starpā strīdās. Ja šodien satiksmes ministrija varētu sagatavot konkrēts priekšlikums, ko darīt, tas man būtu pareizi. Es domāju, ka ir ļoti labi, kā Marikungs pieminēja satiksmes ministriju, ka arī šodien mēs Tautsības komisijā skatījām satiksmes ministrijas darba grupas starps ziņojumu un, godīgi sakot, ir vairāki jautājumi par visu šo procesu. Jā. Jo, pirmā kārta tā, ka bija tā izveidot šī darba grupa, rodas visādas aizdomas par to, vai tas mērķis nebija kaut kādā veidā noērēt visu to procesu, jo, piemēram, visaktīvākie diskusijas dalībnieki, ka tie paši ārvalstu investoru padomē un Amerikas Tirdzniecības palāta vispār sakotnēji nebija aicināti uz to darba grupu. Kas ar to darba grupu izveidoja? Ja ir aizdomas tagad. Satiksmes ministrija. Pēc tam tomēr bija aicināti. Pie tā komisijas sēdes laikā daļa no darba grupas dalībniekiem teica, ka viņu priekšlikumi vispār nebija izskatīti. Citi saka, ka tomēr bija izskatīti. Ar vienu varu tomēr bijis noteikts tāds balagāns. Kas no tā tālāk izriet? Darba grupa būs cita vai kas būs tagad? Mūsu komisijas viedoklis, kur šodien bija ar vairākumu balsu tika pieņemts, ka mēs uzskatām, ka šajā situācijā, es domāju, ka Amerikungs arī diezgan pareizi norādījis, ka tomēr tas viss ir tik tā politiski nokrasots, ja, un nav nekādas, varbūt, vienai pusē nav uzticības citai pusē, tas viss ir tik politiski, ka varbūt mums vajag atrast palūgt kādu starptautisku organizāciju, tādu kā Pasaules banku, par kuru mums te nevienam nebūtu šaubu par to, ka tā ir kaut kāda veida politiski angažēta vai nekompetenta, viņus palūgt izstrādāt pētījumu par Latvijas ostu problēmām. Un tad mēs varētu balstīt mūsu diskusiju uz šī konkrēta pētījuma. Man tiešām patīk, kad arī starptautiski eksperti dod, bet tikai man ir atkal tāds teiciens, ja politiķi, kur izvirz kādu tēzi, un viņiem nepatīk komisijas secinājumi, tad viņi saka, šī komisija neder. Ir jānomaina komisija, jo tas nesakrīt ar attiecīgā politiķu viedokli. Tikko teica, ka mums vajag 7 reizes padomāt, pēc tam vienu reizi nogriezt. Tad, kad mēs sakam, ka mums vajag to balstu uz nopietnu pētījumu, tad Amerika kungs pēkšņi... Es atbalstu, tikai nemeklējiet komisiju, kur apstiprinās jūsu viedokli, bet paļaujieties uz šo objektivitāti. Kungi, ja jūs, protams, es vaicāšu tieši, jūs noteikti arī esat dzirdējuši, pat presē šīs baumas ir izskanējušas, ka šī visa jāizgiet, tā drīkst teikt, pēdiņās lieciet to kaut vai. Jā, šīm ostām ir tāpēc, ka ir kādas intereses šīs ostas privatizēt. Varbūt ne gluži tā pa taisno, bet pēc laika, lēnā garā. Vai tas tā ir, vai šīm bažām ir pamats vai nav? Nav nekāda pamatā. Visas tās runas nāk no tiem cilvēkiem, kā es vēlreiz teicu, ka ostam ir ieņemumi un ir izdevumi, un starp tiem tā starpība ir noteikta peļņa. Kaut gan ostam ļoti nepatīk runāt par peļņu. Ja? Un jautājums ir, vai šī
peļņa, vai to saņem Latvijas iedzīvotāji vai valsts, vai tā paliek kaut kādā šaura cilvēku loku kabatas. Viņi nevienam nepaliek. Tā ir iestāde, kur atskaitās par savu budžetu, bet jāsaka, Dombrovskis ir ekonomists. Un viņš taču saprot, ka tad, ja izveido akciju sabiedrību, kas ir viens no variantiem, tas ir pirmais solis uz ostu privatizāciju. Tas tāpat ir. Mums ir Latvija, kurš ir akciju sabiedrība, un tur likumā ir pateikts, ka tā nav privatizējama, un tas nav nekāds pirmais solis. Varbūt, ka referendumu par ostām jātaisa tagad, ka ostas nav privatizējama. Es domāju, ka mums tik daudz naudu nevajag tērēt referendumiem. Manuprāt, vēlreiz visi šobrīd rādītāji saka, ka ostas strādā veiksmīgi. Un manuprāt, šodien runāt par to bez nopietna analīzes, tur es piekrītu, tas ir kaitnieciski mūsu ekonomikai. Es domāju, ka visi radītāji, mums nav visu radītāji, kuri par kaut ko liecinātu. Vienīgais radītājs ir apgrozījums. Vienkārši no apgrozījuma vēlreiz nav skaidrs, vai šis apgrozījums varētu būt lielāks, varbūt daudz lielāks, un arī no tā, ko Latvijas valsts un tās iedzīvotājs saņem no šī apgrozījuma. Un vai tas viss nepaliek kādu šauru cilvēku loka kabaļu. Varbūt, ka valsts grib pārņemt un pašvaldības izstumt no ostu, teiksim, attālināt no ostu darbībām, no ostas pārvaldīšanas vai kur Rīgā, Liepājā vai Ventspilī. Šobrīd 4-4 paritāte kaut kāda ir, varbūt, ka tad valsts pārņem tā kā Lietuvā. Es tomēr uzskatu, ka pašvaldības arī ir valsts. Mēs vienkārši runājam par dažādiem valsts līmeņiem. Tad, mēs nevaram tieši runāt par to, ka valsts tagad kaut ko cenšas. Bet varbūt Amerikas tiešām var ostu privatizēt. Varbūt labums no tā. Es uzskatu, ka kas tā runā, tie jāliek cietumā. Jo šodien ostas ir tieši tāpat kā lidosta, tieši tāpat kā autoostas, tās teritorijas, kurās tiek sniegts pakalpojums. Tas ir šodien viens no Latvijas ekonomikas balstiem. Mēs gan darbvietas, es saku, Rīgā 20 000 strādājošo, tie ir nodokļi, tā ir potenciāla attīstība. Un ja tur tagad tieši tāpat kā ostā bija ar tiem velkoņiem, kur viens privātais izdomāja viņus nopārdot Pēterburgai, un mēs vienu brīdi palikām vispār bez velkoņiem. Vienu brīdi viens izdomās, ka osta ir jātaisa ciet, un Latvijas ekonomika pakļaut visiem riskiem. Ir ļoti labi, ka Amerika mums tā saka, jo ir arī baumas, ka brīvostas diezgan daudz, kas jau ir praktiski, jau faktiski jau ir privatizēts. Jūs zināt, baumām baumas noteikti nevajadzētu Saeimas deputātiem izplatīt. Tad ir jābūt konkrētiem argumentiem. Dombrovskis jau baumas neizplatīja. Viņš tikai teica, ka tās baumas ir. Baumām, ka ir mērķis kaut ko privatizēt. Es atbildēju uz Zariņu jautājumu. Es saprotu, jūs tā acīm redzat varētu nesamierināmās pozīcijās esat. Es tikai gribētu kā pilsētas iedzīvotājs, kā rīdzinieks, es domāju, ka Liepājnieki to pašu un Ventspilnieki, kur ostas ir, saprast vienu lietu, vai šīs ostas tiešām ar laiku netiks. Man ir bailes par to, jo es uzskatu, ka ja osta ir pašvaldībai un valstī pieder, man vismaz tā šķiet. Par pārvaldību mēs varam, protams, par to runāt pēc tam. Bet tas ir mūsu pašu īpašums, nevis kāda cita, jo tie biznesi ienāk šeit iekšā, kur ir garantīja no otras puses biznesa, no vienas puses ir laba lieta, kur ir garantīja, ka tas ir tas, kā es saku, tas labais. Varbūt, ka konkurenti nopirks akcijas pēc tam. Un mūsu ostas aizies pa pieskaru tautas valodā runājot. Es vēlreiz atkārtošu, ka mūsu mērķis nav privatizēt ostas, bet nodrošināt efektīvāku darbību. Jo, acīm redzot, ir vairāki veidi, kā var organizēt ostu darbību. Mums varētu būt pārdobas modelis tāds kā Liepāja, tāds kā Rīga vai Ventspilī. Es nezinu, ir atklāts jautājums, kurš ir labāks. Un mums ir visādas iespējas, kuras mums jāvērtē, kā mums labāk organizēt to darbu. Un tas ir mūsu galvenais mērķis. Mēs kā Rīgas pašvaldība ļoti augstu vērtējam Rīgas ostas darbu. Tā ir daļa no Rīgas teritorijas, un es gribu uzsvērt, mums ir ļoti svarīgi, lai pašvaldībai būtu šī kontrole, jo pretējā gadījumā tad visi ceļi, visa infrastruktūra ir saistīta ar pilsētu. Un tas lielā mērā ir svarīgi gan no darba viedokļa, gan arī no tā, lai tiešām tur nebūtu neviena privātā diktāta. Man ir prieks dzirdēt, ka vismaz šajā varbūt jautājumā jums viedokļi sakrīt, es tā pieņemu. Varbūt tad vienkārši vajag sēsties pie sarunu galda, es jums novēlu, lai arī tās sarunas varbūt būtu smagas un grūtas, bet sarunājiet to pārvaldību, uzlabojiet un visu pārējo, lai tad viss mums... Mēs esam gatavi tam. Paldies Dievam, tā bija laba ziņa, varbūt tad arī zinām, ka par ostām tiks runāts un viss būs kārtībā. Paldies, saka Andrejam Amerikam un Večeslavam Dombrovskim.